Klimata pārmaiņas nav tikai globālā sasilšana ar gaisa temperatūras palielināšanos, tās sevi līdz nes arī citas būtiskas izmaiņas. Viena no izteiktākajām klimata pārmaiņu izpausmēm ir tas, ka kļūs biežāki dažādi klimata tā sauktie ekstrēmi, jeb situācijas, kad, piemēram, nokrišņi ir pārāk daudz vai nokrišņi ir pārāk maz. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrā stāsta, kopš 1961. Gada, kad tiek vērtēta vidējā gaisa temperatūra 30 gadu periodā, Latvijā ir kļuvis par 1,2 grādiem siltāks. Straujākais pieaugums bija ziemā, tās vidēji kļuvušas par 2 grādiem siltākas un arī īsākas. Pētnieki izstrādājuši trīs klimata pārmaiņu scenārijus, kā Latvijā mainīsies apstākļi līdz gadsimta beigām. Šobrīd vidējā gaisa temperatūra mūsu valstī ir 6,8 grādi. Ja mēs skatāmies uz tādām nelielajām klimata pārmaiņām, kad gadsimta beigās tiek prognozēts, ka būs 8,4 grādi vidējā gaisa temperatūra Latvijā. Savukārt būtiskas klimata pārmaiņu rezultāti ir tādi, ka gadsimta beigās Latvijā būs 10,5 grādu vidējā gaisa temperatūra. Tātad vidējā gaisa temperatūra ievērojami pieaugs. Vispilgtā klimata pārmaiņa šobrīd jūtams ar intensīvākiem nokrišņiem un spēcīgākām un biežākām vētrām. IF apdrošināšanā skaidro pērn pieteikto atlīdzību skaits dubultojies salīdzinot ar 2022. Gadu. Tipiskākie bojājumi ir nozīmīgi vējš, kurš nodara bojājumus esošam īpašumam, jumti, palīgi ēkām tiek nodarīt bojājumi. Šogad ir ļoti liela aktualitāte, mēs jau esam saņēmuši trīs pieteikumus. Viens ir komerciālais un divi privātie, kur ir iespērts tieši zibens. Mums būs jāmaina īstenībā tas, kā mēs dzīvojam, kā mēs strādājam, kā mēs principā darām visu to, ko mēs esam ieraduši darīt. Ziemas būs siltākas un slapjākas, vasarās būs arvien vairāk tropisko nakšu un spēcīgāku negaisu. Lauksaimniekiem jādomā par apūdeņošanas sistēmām, jo būs ilgāki sausuma periodi. It īpaši pilsētā, kur ir mazāk zaļo zonu, pastāv liels risks, ja ir īslaicīgi ļoti intensīvi nokrišņi, var aplūst ielas, aplūst mūsu īpašumu. Ilgtermiņā būšot jādomā arī par karstumu aizturošu mājbūniecību un kondicionēšanas sistēmu ierīkošanu. Patīk varbūt celt mājas jūras krastā, bet arī ir vērts varbūt apskatīties, kas notiek ar jūras līmeņa celšanos un vai māja, kur gribas būvēt, neatrodas bīstamā zonā krasta erozijas kontekstā. Tas pats attiec uz palūdeņiem upēs. Eksperti vērtē, ka klimata pārmaiņas un kā mēs tām pielāgosimies tuvāko gadu laikā noteikti kļūs par neizbēgamu mūsu ikdienas sastāvdaļu. Uldis Birziņš, Edgars Bite, Latvijas televīzija.